Sveiki visiem! Jā, mani sauc Power Plus TV, un šodien mums būs dažas reakcijas uz K-pop. Pirmo mēs paskatīsimies grupu Bow ar dziesmas nosaukumu Valentine. Ja es pareizi izrunāju dziesmas nosaukumu, ja ne, sorry. Nu tad ko? Mēs ejam. Viss rozā. Darling, be my Valentine. 굳이 너여야만 하는 그 막연함을 말해줄게. Darling, be my Valentine. 다음 생까지만 내 곁에 머물러라. Darling, be my 숨 쉬는 모든 순간마다 너에게 고백하는 기분이야. 내 눈동자 속 날 들여다봐. 세상을 가진 듯한 표정이야. 품에 안겨줄게 꽃다발 두 볼은 밝은 내 영원한 봄바람 비워난 네 번째 손가락 너와 나면 돼 너만 알면 돼 그 사실은 너만 알면 돼 너만 알면 돼 yeah. 만나면 너에게 반할 것만 같아 너의 시선이 머무는 곳에 내가 서 있을게 Tas ir tā kā saldējums, vai nezinu pats. Man likās, ka tas ir saldējums, tā kā. 감정을 모아 따뜻한 네 손에 쥐어줄게 yeah. 내 우주는 너로 가득하고 달콤한 꿈이라면 깨우지 마 만나면 너에게 반할 것만 같아 너의 시선이 머무는 곳에 내가 서 있을게 Darling be my Valentine 굳이 너여야만 하는 그 막연함을 말해줄게 Darling be my Valentine 다음 생까지만 내 곁에 사랑으로 머물러라 Darling be my Darling be my 손에는 말 만들어줄게 Oh my baby baby all I want is you Darling be my 떨리는 말 만들어줄게 Oh my baby baby all I want is you Darling be my Man iepatikās ļoti cute videoklips, jā. Tāds gaišs, neparasts videoklips un izskati ļoti cute, man iepatikās, jā. Nākamā grupa mums ir Vanner ar dziesmas nosaukumu Jackpot. Jack to the pot, left to the right 흘러내리는 Только скриминал. 손을 맞추고 shout out loudly 다시 불부터 시작점 Get it on la vida loca 타올라 우린 필요해 one more night Jack to the pot started from the bottom 띵띵 일어나 Hey brother Ty mel neizskatījās. Hemodāna kaut kāda atvedu. Varbūt viņi domāja, ka tur nav ūdens. Huh?
tautiņš par čemodānu. A kas tev interesanti ir iekšā? Nauda. 가자! 실속제! Tad tur bija nauda iekšā, jā? Tā. Nu, aizbrauca. Tad tur nauda bija iekšā. Ļoti foršs, jautrs videoklips priekš manis, man ļoti patikās. Jā. Man liekas, ka Vanner, viņi tā kā, nezinu, vēl populārāki mazliet palikuši, vai nē? Vai man tikai liekas, vai nē? Nezinu, kāpēc. Jā, tas video tā kā mazliet krimināls, čučut mazliet. Jā, tāds arī jautrs, foršs video. Nākamā grupa mums ir Super Junior LCC, ja es pareizi izrunāju. Ja nē, es vēl, nezinu, kā pareizi izrunā vēlreiz. Ar dziesmas nosaukumu Moon. Moon. Jā, bet es pareizi izrunāju. Tas bija viss. Tik īsi. Man iepatikās ļoti foršs jautrs videoklips, tāds prekulīgs, var teikt, videoklips, jā, man iepatikās ļoti šis videoklips. Kaut 100 reizes pārskatītu šito videoklipu. Jā. Ja viņš patiešām ir ļoti foršs. Ko vēl? Dziesma arī ļoti forša dziesma, arī jautra. Dziesmu, ko vēl pateikt, specefekti ļoti forši man iepatikās, ko es jau 2 reizes teicu. Jā, viss bija fire. Jā. Nākamā grupa mums ir Epic ar dziesmas nosaukumu, tā, ja es pareizi izrunāšu, Graduation Day. Sorry, ja nepareizi izrunāju, man liekas, es nepareizi vispār izrunāju šo dziesmas nosaukumu. Sorry. 어렸었던 어려웠던 아파서 아름답던 순간들 우리 함께 Mīla stāsts, jā? Vai nē? Vai arī par draudzību? Vai arī par sapņiem? Vai nē? Viņš pats to uzzīmēja. 잔뜩 부푼 상상은 맥스
나 괜스레 뒤돌아봐 추억 속 스캔 딱 맞아지니까 바꿔는 뛰어간 점에 좀 더고 마지막이래 LOLOVE 그 어떤 장면도 널 빼고 볼 수 없어 부끄러움도 사치라 불러댔던 use 불안하고 흥미로워 너 곁에 있어 겁이 없어 날 단단하게 해 줄타기 하드 걸어 미래 몰라도 행복하면 돼 사진 가득 지금처럼 Big dream big step don't be afraid 오늘 내가 더 컸을 때 그 다음에 너를 담을래 Vecāki no, it kā vecāki vai tie izskatās ļoti. 어려웠던 아파서 아름답던 순간들 우리 함께할 모든 찰나가 반짝일 거야 Cute. Tas ir ļoti cute. Man iepatikās. Tas ļoti mīlīgs video klips par viņiem pašiem, par draudzību. Man iepatikās. Un tur vecāki, kur bija viņu vecāki, tas arī ļoti cute bija, mīlīgi. Un beigas. Man liekas, ka pašas beigas bija ļoti cute. Vismīlīgākās beigas, var teikt, bija. Nākamā grupa mums ir Pooh and Harmony ar dziesmas nosaukumu Killing It. Video skatās. The Caucus Fireworks. Of course, when you fall. Jason, priekš manis viņš ir cute, mīlīgs. Sorry, piedodiet. Okay. Tāpēc būtu tāda reakcija uzreiz nezinu. Ir tādi bad boys, jā. Man patīk. My rule came 2005 to time 퇴근한 지금까지 still alive now I have a star got the 6-piece beach being stylish my vision ambition 맥시 난 가진 reason is me 처음이진 않지 본적 없는 걸 바뀌지만 독특한 이게 내 색깔 누가 뭐래도 swag이 다른 내 big car I'm the boss I'm the man I'm a super 태양이 불탔듯 열정을 태웠어 나는 몰라도 끌리게 될걸 Yeah better 느낌 내미 now 나만 at the car On my clothes 내 노래 heavy car Yeah we roll 무릎 꿇은 걸 You already know You already know We killing it When we play 내 춤은 난 car Yeah we slay 기가 죽을 걸 I got it made You already know We killing it We go walk
road, boy. 나만 했을까? All my clothes, 내 노래 every car. Yeah, we roll, 무릎 꿇을걸. You already know, you already know. Un kur viņš aizlidos? When we play, Kosmosa. yeah, we slay. You got you the guard, I got it made. You already know. We killing it. Es domāju, uz kosmosa. Describe what kind of place you like to live. Is it really safe plus world in the real world? Why did you only appear What now? challenges did you encounter? There is a lot of Share the curiosity message about you the used heroes. to What did you What is the Harmony How Protocol? do you feel about that? Plan action about Do you have a statement that proves you are heroes? We are. Man iepatikās, viņi bija tā kā bad boys, tādi krutie puiši tādi, viņiem, ar izskatiem, jā, bija ļoti cool. Un videoklips arī, neparasts tāds foršs videoklips. Nu tātad, ko tas bija pagaidām viss, tas bija Power Plus TV. Visas mīlu. Līdz nākamajai reizītei. Man uzsūkšot. Uzsīm labi. Ok, nomīšu. Visas mīlu. Līdz nākamajai reizītei. Un jā. Atā. 나만 했을까?